atceroties to Latviju, kāda tā bija pirms 30 gadiem un kāda tā ir šodien. Tas ir milzīgs, milzīgs, gandrīz pat neticams solis uz priekšu. Un par to paldies arī jums. Jo jūs esat palīdzējuši Latvijas valstī augt. Arī Latvijas valsts interešu pārstāvniecība ārvalstīs ir ļoti nozīmīga šī darba daļa. Es gribu pateikties un pieminēt arī visus Latvijas vēstniekus, kas ir pārstāvējuši Latvijas valsti kopš tās izveidošanas. Un ārlietu ministrus, kas ir pārstāvējuši Latvijas valsti kopš tās dibināšanas un arī neatkarības atgūšanas. Un arī pēc Latvijas okupācijas tika turpināts darbs. Mēs esam ievēlējuši Latvijas valsts prezidentu Egilu Levitu, amatā numur viens, amatpersona, kas spēja virzīt uz priekšu gan politiskās norises, gan sabiedrisko domu, gan arī intelektuālo domu. Mēs esam tikko ievēlējuši Latvijas bankas prezidentu. Es ceru, ka Latvijas finanšu sektors un Latvijas banka tiks galā ar visām reputācijas grūtībām, kādas ir bijušas, un ar to, lai finanšu sektors būtu caurspītīgāks, pārskatāmāks, lai tam vairāk varētu uzticēties gan cilvēki Latvijā, bet kas ir vēl svarīgāk, arī cilvēki ārpus Latvijas, strādā gan valdība, gan parlaments. Saimes vārdā es jums visiem izsaku visdziļāko, vissirsnīgāko pateicību. Pirmkārt, par to darbu, ko jūs darat ikdienas, pārstāvot Latvijas valsts intereses ārvalstīs. Pārstāvot Latvijas valsti ārvalstīs.